nelielu startu piecinieku, vai jūti, ka šī ir spēle, kur varbūt var iedot atpūsties mazliet Pļauniekam, Gekam, kuri pa 35 minūtēm iepriekš skrējuši? Nē, noteikti tā nebija. Es nebija gaidījis vieglu spēli, jo es zināju, ka Saldus komanda labi spēlē. Es vienkārši, kā jau es teicu, visiem būs iespēja. Un šodien viņi ļoti labi parādīja gan Jānis Bērziņš, gan Oskars Liepiņš. Un katrs izdarīja savu darbu, ja mēs spēlējam kā komanda un katrs dara savu darbu, tad arī ir rezultāts.